Šis ir veltījums. Šīs ir tādas domas un vārdi, kas spēj stāvēt pāri. Ir 1973. Gads. Dziesmu svētku simtgadēji top jauna dziesma. Ir 1998. Gads, un es pirmo reizi stāvu kopkoru priekšā, piesakot šo dziesmu, jo esmu noslēguma koncerta vadītājs. Ir 2023. Gads. Dziesmai aprit 50. Raimonds Pauls, Jānis Peters, Jakova Raskina aranžējums pūtēju orķestrim, Alfrēda Spūras horeogrāfija, manai dzimtenei. Pie klavierēm maestro Raimonds Pauls! Virsvadītāja Zanda Mūrniece un virsdirģents Ins Teterovskijs. Es redzu, nāk vīri pelēkos vadvalas svārkos, Ir 1873. Gads, Dimd Rīga un pirmie dziedāšanas svēti ir sākušies. Thank you.
Maestro Raimonds Pauls! Virsvadītājs Anda Mūrniece un virsdirģents Ins Teterovskis!
dziedātājs Anta Mūrniece, virsdirigents Ins Teterovskis un maestro Raimonds Pauls.